Akcija apceļo Latvijas pilis un muižas Dobeles pils. Dobeles pils šogad piedalās akcijā apceļosim Latvijas muižas un pils. Tiem akcijas dalībniekiem, kas pie mums viesojas, aicinām pilī atrast to vietu, kur ik viens pārto par eņģeli ar nimbu virs galvas. Nofotografēties, ievietot šo fotogrāfiju savos sociālajos mēdījos, iečekoties Dobeles pilī un pievienot mirkļu birkas. Dobelē atkal ir pils. Apceļosim Latvijas muižas un pilis 2022. Dobeles pils. Parādīt šo postu pils klienta apkalpošanas speciālistam un uzdevums ir paveikts. Esiet laipni gaidīti Dobeles pilī!